Ar ziediem un apsveikuma runām, talantīgiem audzēkņiem un prasīgiem pedagogiem aizvadīta Ogres mūzikas skolas gada balvas pasniegšana. Tā skolā notiek jau otro sezonu, apbalvojot labākos un atskatoties uz gada laikā padarīto. Salīdzinoši ar iepriekšējo gadu, man liekas, tāds riktīgs uzrāviens ir bijis par konkursu festivāli. Visas nodaļas ir pārstāvētas visos konkursos, visur ir godalgas un ir arī skolas iekšējā dzīvē daudz jauninājumu. Ir top studija, ir orķestris uzstāpis, nākošais gads ceru būs simfoniskais orķestris, pie tā tiek tā kā strādāts. Un es gandrīz esmu pārliecināts, ka šeit mūzikas skolā būs galvenais centrs, kur ir orķestrim jābūt visskanīgākajam. Šogad mūzikas skolas gada balvu saņēmusi flautiste Adelīna Nikitenko. Ar vecāku gādību viņa pirms 6 gadiem sākusi mācīties Ogres mūzikas skolā. Jaunā flautiste ir pārliecināta, ka mūzikai viņas dzīvē vienmēr būs īpaša loma. Tā īsti tā kā latiņas nav, bet tas galvenais ir tas prieks, kuru gūst priekš sevis spēlējot. Tas galvenais ir tas. Un galvenais arī tā kā iepriecināt citus, un tā arī citiem prieks tevi klausīties. Tā kā, nu, varbūt latiņa varbūt būtu tāda, nu, ka tiešām uzstāties tādai īpašai tādai publikai, kaut kādai īpaši, kaut kur augsti, bet nu. Adelīna šogad piedalīsies dažādos festivālos kopā ar orķestri. No mācībām brīvajā laikā viņa zīmē, raksta domrakstus, spēlē teātru un nākotnē cer kļūt par ārsti. Meitenes palīgi ir vecāki un, protams, skolotāja Margarita. Es domāju, skolotāja jābūt kā draugam. Tad var panākt visu skolotāju. Nav jābūt stingrai, ka bērniem nepatīk tās skolotājas, kuras vēl mums stingrs tiešām tāds arī nepatīk. Ne? Tad ir vieglāk strādāt, kad ir kā draugs. Ja? Jā, vieglāk strādāt, tad, kad tāda savstarpēja. Saikne tāda, nevis tā, ka skolotājs tā kā, labāk tā kā, ka skolotājs uztver bērnu tā kā līdzvērtīgi, nevis tā kā, nu, tā kā audzināma, tā ir labāk. Man ļoti svarīgi, lai bērns nejūt, ka es ar kādu vārdu viņu apvižoju vai kaut kā, nē, man ļoti svarīgi tā, lai bērnam būtu tāda, nu, prieka to, ko viņa vai viņš dar pie manis, ka, nu, nu, pārsvarā bērni daudzi ar lielāku prieku nāk uz stundu. Adelīna ir viena no 16 Margarītas audzēkņiem. Skolotāja flautas spēle topošajiem mūziķiem pasniedz jau 30 gadus, un šogad viņas ieguldījums novērtēts ar gada balvu. Kas ir svarīgākais, lai ar bērnu būtu viegli strādāt? Nu, kam viņam varbūt jāpiemīt? Vēlme. Ja bērnam gribas, tad man ir viegli strādāt, neskatoties, ka varbūt dotības nav tādas, kā vajag. Bet ja ir vēlme, daudz ko var darīt, daudz ko var panākt. Lai nebūtu lieku diskusiju, tad saņem tas pedagogs, kam ir audzēknis gada balvas ieguvējis. Jo, nu, tomēr, lai gada balvu dabūtu, audzēknim jāspēlē konkursos, festivālos, daudz koncertos sevi jāpierāda, un tie cilvēki parastā, jau gadu laikā jau lēnām izkristalizējās, kurš varētu būt nākošs gads, kurš aiznākošs gads, jau tā, nu, ja kāda pārsteiguma nebūs, tad tā jau apmēram ir skaidrs. No 330 skolēniem šogad 36 ir absolventi. Apgūtās prasmes viņi rādīs mūzikas skolas izlaidumā 25. maijā, kad uz skatuves kāps arī paši jaunākie mūziķi. Laura Liepiņa, Zanda Treško, Ogres televīzija.